Anetes Karlsonas grāmatā rakstainās jostas kopīgais kultūrslānis ir apkopotas Alsungas, Krustpils un Kalsnavas tipa jostas. Šīs dažādu teritoriju jostas ir apvienotas vienā kopīgā izdevumā, jo tās ir savstarpēji līdzīgas un iespējams, ka to aušanas tradīcijas ir veidojušās vienā laikā, 17. Gadsimtā. Pagājušā gada beigās man Nacionālais kultūras centrs piedāvā iespēju publicēt metodiskus materiālus rokdarbniekiem. Un tad vienkārši bija tā, kad sapratu, ka visai jostu grāmatai nepietiks līdzekļu, ka jāņem kaut kāda mazāka daļa, un tad es domāju, kuru no visas Latvijas ņemt. Tad es domāju, tad vienu vietu šīs trīs dažādās atšķirīgās jostu grupas, bet visas kopā, lai redz, ka viņas ir līdzīgas, lai redz to kopīgo. Lai parādītu, ka arī novadu muzejos ir pieejamas skaistas un bagātīgas kolekcijas, autora grāmatā ir iekļāvusi tikai Madonas, Liepājas un Jēkabpils muzejos esošos jostu eksemplārus. Nevis Rīgā, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja krātuvēs pieejamās kolekcijas. Madonas muzejā ir ļoti vērtīga kolekcija, un tāpēc man ir īpaši prieks, kad man izdevās popularizēt tieši Madonas novada to kolekciju. Grāmatas veidošanas laiks tika pavadīts saspringtā darbā. Makets tika sākts veidot pirms ir pilnībā noslīpēta grāmatā iekļaujamā informācija un no lielā klāsta atlasītas un izvēlētas 27 jostas, kuras tiks iekļautas grāmatā, nebija viegli. Tā kā iepriekšējā jostu rakstu grāmata tika izdota 1868. Gadā, un līdz tam nav bijis izdāmas, kurā uz rūtiņām ir uzzīmēti vēsturisko priekšmetu raksti tā, lai viņus varētu ņemt un plaši izmantot. Ir atsevišķi raksti zīmēti arī, protams, tautstarpu grāmatās ir viņi, bet tā, lai vienkopus būtu liels jostu kopums metodiski vienādā veidā pasniegts, tāda izdevums bija pēdējo reizi Ilgas Madras un Gundegas Ivanovas grāmatu jostu raksti. Pats interesantākais ir tas, ka tur ir ļoti daudz latviskā. Ļoti daudz latviskā, jo latviešu jostās ir, es domāju, ļoti daudz zīmes par savu dzīvi, vēlējumus, vēlēšanās. Šeit viss ir ar mīlestību iekšā. Grāmatas vienmēr ir vērtīgākas par visu pārējo. Varbūt man tā kā Anitē vajag pētīt to, ko viņa ir izpētījusi, man vajag pētīt tagad aiz viņas grāmatā. Un tad es sapratīšu, kas ir visvērtīgākais. Redzot to, cik liela ir interese cilvēkiem, ka viņi ir izslāpuši pēc šāda musturu albuma, kur ir tiešām praktiski lietojami raksti. Plus vēl, protams, nāk vēsturiskā informācija klāt, kas man pašai kā autorei, protams, ir ļoti svarīgi arī tas, ko es varu pateikt par to mūsu kultūras mantojuma izveidu un attīstību. Šajā grāmatā ir iekļauta tikai daļa no Latvijas kultūrā esošajām jostām. Pārējās jostas netiks aizmirstas, bet gaida, kad tiks izdota lielā jostu grāmata, kurā būs iekļautas visas Latvijas jostas. Gan šī, gan turpmākās grāmatas būs ļoti noderīgas gan audējiem, gan dažādiem rokdarbiem, kuros ir nepieciešams schematisks raksta attēlojums.